Vēl no rīta Saeimas plenārsēdē sastaptie partiju apvienības jaunā vienotība. Valdes locekļi panorāmai stāstīja, ka uzticas tiesību aizsardzības iestādēm. Nekādus paskaidrojumus no Jāņa Baika nav prasījuši un neplāno to darīt. Man nekad nav bijis pamata, man kā politiķim, neuzticēties knābam, ka viņi darbu veic profesionāli. Bet visi apstākļi jānoskaidro, lieta ir jāizmeklē, jāpārbauda un arī šajā gadījumā arī Valmieras mēram un Valmieras novada pašvaldībai kopā ir jāsniedz informācija, jāsadarbojas. Paļaujamies uz tiesību sargājušām iestādēm, paļaujamies uz to, ka viņi veiks savu darbu kvalitatīvi un šeit nav iesaistīts tikai Latvijas tiesību sargājušās iestādes, bet arī Eiropas tiesību sargājušās iestādes un vienkārši ir jāgaida rezultāts. Dienas gaitā gan tapa skaidrs, ka Jānis Baiks vairs nebūs jaunās vienotības valdē. Mēs ļoti respektējam Jāņa Baika lēmumu, ka viņš ir nolēmis atstatīt sevi no jaunās vienotības valdes, lai noņemtu jebkādas reputācijas riskus un arī neradītu kaut kādas signālus nepareizes. Jānis Baiks līdz izmeklēšanas beigām apturējis savu darbību jaunās vienotības valdē. Viņš uzskata, kāds nepamatot nomelno pašvaldību. Viss ir absolūti nepatiesība. Un kas varētu būt par iemeslu, kāpēc tas ir līdz knabam aizgājis, kas varētu izplatīt kādu informāciju? Nu, to es jums šobrīd nekā nevar komentēt. Tas nav manās pilnvarās kaut ko teikt, kāpēc kāds kaut ko tādu dara, bet viennozīmīgi absolūti nepiekrītam tam, kas šobrīd tur pateikt. Tātad jūs uzskatāt, ka kāds ir speciāli pret jums vērsies? Nu, es nezinu, vai pret mani, jā, bet tas nezinu, pret ko tā ir vēršanās, jā, bet šobrīd jau notiek tas, ka tiek apvainota pašvaldība, nevis konkrēti es par kaut ko, ka pašvaldība ir iegūsi nelikumīgi līdzekļus. Tas jau ir šis apvainojums. Es vienkārši tāpēc, ka es esmu pašvaldības vadītājs, tāpēc es līdz ar to tieku pamests, kā teikt, līdz ar to esmu šteitos kā līdzvainīgs. Jānis Baiks 2013. Gadā Valmieras domē ievēlēts no partijas Valmierai un Vidzemei, kura sadarbojas ar jauno vienotību. Aleksandrs Traume, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.